Re, viss ēters ir te! 3,2 miljoni eiro tik liels papildu finansējums nepieciešams, lai algas nākamajā mācību gadā palielinātu arī kultūra izglītības pedagogiem no pašreizējiem 290 uz 420 eiro mēnesī. Izglītības un zinātnes ministrs Kārlis Šadurskis uzskata, ka tam nepieciešamie līdzekļi jāatrod kultūras ministrijas budžetā, bet nozares darbinieki draud ar protesta akcijām. Un šobrīd esam sazinājušies ar kultūras ministri Dāci Melbārti. Labrīt! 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 Sagiet, kā jūs vērtējat Šadurska pedagoga atalgojuma modeli, kurā mūzikas un mākslas skolu pedagogi netiek iekļaut kopīgajā šajā atalgojuma sistēmā? Nu, mēs uzskatām, ka šī kļūda ir jālabo un pie tā šobrīd strādājam un pie tā arī noteikti diskusijas, jo mūsuprāt situācija, ka vieni pedagogi tiks apmaksāti, citi pedagogi netiks apmaksāti, vienkārši novedīs pie situācijas, ka kultūra izglītība tuvākajā laikā pazaudēs labākos pedagogus. Bet no kurienes tad jūs prāt būtu jānāk finansējumam? No izglītības ministrijas vai no kultūras ministrijas? Nu, finansējums papildus ir nepieciešams gan izglītības ministrijai, gan kultūras ministrijai. Un iepriekšējās valdības laikā tika strādāt pie kopīgiem aprēķiniem. Skolas arī kopīgi šo modelu aprobēja. Un arī 2016. Gada budžetu veidojot, kultūras ministrijas aprēķini tika iekļauti rezervācijā 2016. Gada rudeni sagaidot. Un faktiski gada vidū mēs uzzinām, ka mums šis finansējums jāmeklē ir pašiem. Un mēs uzskatām, ka tas vienkārši nav iespējams. Un šī kļūda ir steicama līdz ar to jālabo. Jūs esat arī tikusies ar Šadurski runājis par šo jautājumu. Tad kā sanāk, tā ir kļūda? Vai kultūra izglītības pedagogi vienkārši ir aizmirsti izglītības un zinātnes ministrijas aprēķinos? Vai kā šī situācija tiek skaidrota? Nu, droši vien, ka tas vairāk jāvaic aizglītības zinātnes ministrijai, ka pēc šāda situācija ir izveidojusies. Varbūt tās, ka tas ir saistīts arī ar to, ka veidojies varbūt kāds priekšstats, ka kultūras ministrijai pašai ir kaut kur iespējas atrast finansējumu, bet kultūras ministrijai šādas iespējas nav, jo jau šobrīd kultūra izglītības sistēma veido 1/3 daļu no visas kopējā kultūras budžeta. Jā, bet tas, kā līdz šim veicies izglītības un zinātnes ministrijai ar algu reformēšanu un algu palielināšanu pedagogiem, vai jums šiet, ka izdosies pierunāt ministriju un panākt vienošanos, ka arī kultūras pedagogi un mūzikas pedagogi tiks iekļauti šajā sistēmā? Nu, kādā gadījumā mēs turpināsim par šo jautājumu runāt, norādot uz iespējamām sekām, kas radīsies, ja šī situācija netiks atrisināta. Un ceram, ka valdība pieturēsies pie apņēmības veidot vienotu pedagogu modeli, kas nozīmē gan vienotu aprēķinu piemērošanu attiecībā uz viena līmeņa pedagogiem visā Latvijā, gan arī vienotus aprēķinus, vienotiem aprēķiem pretī meklēs nepieciešamo budžetu, ja iespējams katras ministrijas budžetā, bet noteikti, kad arī papildus nepieciešamo kopējā valsts budžetā. Melbārti Kondze, un šodien arī starp citu kopā ar izglītības un zinātnes ministru Kārli Šadurski jūs informēsiet par dziesmu un deju svētku aktualitātēm. Kas ir tas būtiskākais, ko varam sagaidīt no svētkiem? Nu, šodien mums ir ļoti priecīga diena, jo viens no svētku liela draugiem, Svedbanka, informēs par savu gatavību un vēlmi turpināt atbalstīt dziesmu un deju svētku tradīciju. Un šim nolūkam tiks sasaukt preses konference, un šī sadarbība būs īpaša ar to, ka Svedbanka izteiks vēlmi atbalstīt ne tikai pašus svētkus, bet arī darbus ar svētkiem, stiprināt dziesmu un deju svētku ilgspējas faktoru. Un šeit man jāsaka īpaši paldies Svedbanku par vēlmi atbalstīt pedagogus, virsvadītājus, virsdiriģentus, kolektīvu vadītājus. Un tā ir tiešām lieliski izpratne no privātā partnera puses par to, ka dziesmu un deju svētkus veido ļoti daudz cilvēki, profesionāli, motivēti pedagogi, kolektīvu vadītājus tai skaitā. Melbārtes Kondze, diena patiešām priecīga, bet vai cits starpā ieminēsieties kolēģim Šadurskim arī par to, ka iespējams kaut kad nākotnē varētu tikt apdraudēt svētki, jo pedagogiem algām nepietiek? Nu, es domāju, ka šī sadarbība starp Izglītības ministrija, Kultūras ministrija un Svedbanka noteikti būs jauna laba platforma, lai runātu par kultūra izglītības lomu dziesmu svētku ilgspējas stiprināšanā.